mēs ar tevi abi baudam laiku. Ko tu saki, varbūt iesim darīt labus darbus, ko? Ai, mēs abi tik jauki izskatāmies. Rudens no mums baidās, tāpēc sildamies mēs pludmalē. Ko tu domā, ja mēs aizbrauktu uz kaut kādām salām un uzstātos kopā ar pingvīniņiem? Mīļiem, jaukiem pingvīniem, vai tu zini, kas tas ir? Mēs tur tusēsim, dejosim un gulēsim, bet to darīsim mēs maz, jo pārējo laiku mēs baudām un dzīvojam mēs vienreiz šeit. Yeah, ko tu par to saki? Mēs abi esam baigi traki un dzīve vienreiz mūsu piepildās beidzot. Mēs ar tevi smaidam, es nesu rozes pilnu klēpī. Kāpēc tu tā nesmaidi, bet es smaidu, jo es esmu rēcīgs čālīs. Ko tu dari, ko? Nē, nedari to, es... Beidz. Dekadants sveicīja otrā dārda. Es p***, brā. Kristaps Rītis, dāmas kungas. Yeah.